Un sveiki visiem! Tā, šodien mēs esam atbraukuši uz upi, kā jau te var redzēt aiz muguras man, uz vienu pusi un arī uz otru pusi upe. Un tā tad viņa tek uz to pusi, ja tas izsaka kaut ko. Jā, mēs esam atbraukuši ķert sapalus. Man ir mušņa makšķere. Šāda. Piektās klases, laikam, jā. Piektās klases. Un, jā, sāksim mētāt kaut ko. Thank you.